Un pats zināja, ja, ka te ir slikts ceļš, pilns ar akmeņiem, un figā es te braucu, tagad sevi lamāju. Jo reāli, tu esi smuksiņš ir, ja, tu esi mežs blākus visi, ja, bet no akmeņu šitā ceļa vienkārši čau. Jā, tīs laika ir jāuzmanās. Tas ir vāks. Tur tā atpakaļ bija vienkārši. Tīs laika jādomā, lai nenolikt uz acīm. Jā. Kā ir malciņa. Tiek jāstās uz apakšu. Jā, tā kā kaut kā tā. Zinieties, kas tur aug? Es saprotu, ka tas vīrus aug kokā. Bet tas Vācijā ir baigi populārs kaut kas. Tur ir, ai, kā viņas... O, tikko bija mēlis galā nosaukums. Amēlīs, vai kā es tam pierakstīšu nosaukumu. Jā. Viņus vāc un pārdun. Jābučojās zem viņa. Blin, nu reāli akmeņi visos strūkos. Kaut kāds vāks. Man ir priekšā invalīts uz ratiņiem. Man ir brauc. Thank you.